Laimīgās mākslas muzejā būs skatāma Buto izrāde Nakts svētās dejas. Simona Orinska, šīs izrādes idejas autore, nodarbojas ar Buto deju jau 5 gadus. Šoreiz bija tā, kad es atvēru grāmatiņu, haiku grāmatu. Es ieraudzīju haiku. Haiku, kas bija tāda Nakts svētās dejas, balta ar viņu elpa, aiz maskām. Un pēkšņi es sapratu, ka šī haika man uzrunā. Un tad šobrīd izrādē tādi divi poli, ja tā varētu teikt priekš manis. Tā ir daba un iedaba. Jeb daba kā dievišķais un tas, kas ir cilvēkā dievišķais, kas ir mūsos dievišķais. Stāsts ir par mēnesi, par to, kā mēnesis ietekmē visu dzīvo dabā, ietekmē ūdeni, ietekmē paisumu bēgumu, ietekmē sievietes ķermeni. Stāsts ir par sievietes pasauli, bet tas ir mans stāsts. Un ko es ar to gribu teikt, ka es redzu, ka katram no dalībniekiem īstenībā ir savs stāsts, par ko ir izrāda. Un tieši tāpat arī skatītājiem. Jo tā ideja ir tāda, ka mēs nesam vienu noteiktu vēstījumu, kas ir Buto. Mēs nesam daudznozīmību. Var par to runāt simboliskā līmenī, ka tas ir simbols, ko mēs rādam. I really like two parts. Kad pirmo reizi redzēju visu performansi kopumā, man iepatikās daļa, kas saucas puķis uzziedēšana, un tādēļ es koncentrējos tieši uz šo ainu, veidojot to jūtīgāk, izceļot tajā skaisto. Мне предложили быть темной стороной. Šajā izrādē man piedāvāja kļūt par tumšo pusi, to daļu, kurā ir noslēpums. Priekš manis Buto ir tieši šie noslēpumi, kurus skatītāji atklāja skatoties dejā, jo Buto nerāda ārējo. Tas sauc dziļumā, un šajā dziļumā atrodas visi mūsu noslēpumi. Ne tikai mani vai Simonas, bet visu sieviešu, māšu, meiteņu noslēpumi, un arī visu vīriešu noslēpumi, pasaulīgi noslēpumi. Skaidra Jančaita izrādes laikā ne tikai kustēsies, bet arī dziedās. Nu, prihadīte i uslīšite. Nāciet un dzirdēsiet, ar balsi var pateikt ļoti daudz. Tā atrodas ārkārtīgi tuvu cilvēku būtībai, garam. Tā ļoti izteiksmīgi var pavēstīt, kurā vietā atrodaties, ko jūtat, ko slēpjat. Čo tu spriečiš? Apēc. No viena stāvokļa mēs pārtopam par citu, no zāles elpas mēs pārtopam par putnu. Respektīvi šie dabiskie, visi šie līmeņi, kas ir mūsu ķermenī, mūsos tas viss ir. Buto ir radies Japānā pagājušā gadsimta 50. gados kultūras saskarsmes rezultātā. Tas ietekmējies no šintoisma, dzenbudisma, kabuki, vācu ekspresionisma un sirreālisma. Buto dejotājs un pasniedzējs Ken Mai saka, mēs nevaram Buto skaidrot ar vārdiem, tāpat kā visums, tas ir liels un plašs, tas ir kaut kas, par ko mēs runājam bez vārdiem. Vispār īstais nosaukums ir Ankoku Buto, jo tas ir tāda tumsas deja, jeb saikne šo te neapzināto procesu, jeb apzinātais un neapzinātais, kas plūst caur manu ķermeni. Respektīvi, es esmu tik atklāts tajā performances brīdī, ka es pat varu nomirt uz skatos. Tas ir tāda metaforiskā līmenī. Jo Hijikata, kurš ir viens no dibina Buto pamatlicējiem, viņš ir teicis, ka Buto ir tā kā līķis, kurš grib piecelties. Gan budismā, gan Buto būtiski tiek uzsvērtas dzimšana un nāve, kas ir ļoti nozīmīgas. Mēs akceptējam gan tumsu, gan gaismu, jo ir svarīgi saprast abas šīs daļas. Tas ir līdzsvars.
Buto ir kļuvis populārs visā pasaulē. Finnish people like Japanese. Katrā valstī tas ir atšķirīgi. Piemēram, Somijā, kur es dzīvoju un strādāju, iedzīvotāji ir pat vairāk atvērti buto. Gatavi laist deju caur ķermeni, nevis prātu. Somi ir līdzīgi Japāņiem, ļoti klusi, rāmi, nav ekspresīvi, apslēp savas emocijas. Un tas sasaucas ar dabas procesiem un cikliem. Ļoti interesanti, kad pastāv tāds, piemēram, poļu buto vai slāviskais buto, vai ne, kad ir šie, kad buto transformējās, viņš pārveidojās, un katrā kultūrā viņš iegūst kaut ko savu, un mēs šai izrādi arī meklēsim to, kas ir tas, kas ir, nu, ko mēs varētu nosaukt par to latvisko elementu buto. Buto izrāde Nakts svētās dejas skatām Laimīgās mākslas muzejā 30. oktobrī, 6. un 27. novembrī.